Best for Sport TV piedāvā Jānis Tīma un Bef Rīga, Žanis Peiners un Ventspils, Kaspars Kambala un Barons Kvartāls, Rinalds Sirsniņš un Jēkabpils, Mareks Jurevičus un Liepāja Triobet, Kristaps Dārgais un Valmiera, Edgars Jeromānovs un Jūrmala Fēniks, Kristaps Pļaunieks un Jelgava, Edgars Puiķis un Saldus, Renārs Magone un Latvijas Universitāte. Skaties aizraujošāko Latvijas nacionālo čempionātu. Aldaris Latvijas basketbola līgu. Kanālā Best for Sport TV. Best for Sport TV piedāvā Jānis Tīma un Bef Rīga, Žanis Peiners un Ventspils, Kaspars Kambala un Barons Kvartāls, Rinalds Sirsniņš un Jēkabpils, Mareks Jurevičus un Liepāja Triobet, Kristaps Dārgais un Valmiera, Edgars Jeromānovs un Jūrmala Fēniks, Kristaps Pļaunieks un Jelgava, Edgars Puiķis un Saldus, Renārs Magone un Latvijas Universitāte. Skaties aizraujošāko Latvijas nacionālo čempionātu. Aldaris Latvijas basketbola līgu. Kanālā Best for Sport TV.